Sveicināti skatītāji no Vašingtonas. Jā, NATO samits notiek vairākus kvartālus uz austrumiem no šejienes, no Baltā nama, ko man var šobrīd redzēt aiz muguras, bet likās laba ideja nākt šejien, jo NATO konferenču centrā ir tik vājš internets un mobilie sakari, ka mēs nevaram ar jums sazināties, tāpēc izlēmām iziet ielās un izbaudīt 35 grādu karstumu ar augstu gaisa mitrumu. Jā, un te Baltijā namā, starp citu arī notiek paralēli NATO samitam ļoti daudz svarīgas tikšanās un lietas. Un te vakar Joe Bidens tikās ar jauno Lielbritānijas premjeru Kīru Stārmeru. Un te vakar vakarā Baltajā namā pēc Latvijas laika, tie tas būtu agri no rīta, visi līderi tikās uz vakariņām un arī uz glāzi šampanieša. Bet atskatoties uz to, kas līdz šim noticis NATO samitā, tad vispirms par Ukrainu. Lūko teica NATO ģenerālsekretārs par panākto vienošanos attiecībā uz Ukrainu, tātad nav ielūguma iestādes, bet ir solis tuvāk NATO. Lūdzu video. We agreed to launch NATO security assistance and training for Ukraine. Mēs vienojāmies uzsākt NATO drošības palīdzību un apmācību Ukrainai. Mēs pārņemsim koordināciju un lielāko daļu starptautiskās drošības palīdzības Ukrainai ar komandu, kuru vadīs 3 zvaigžņu ģenerālis un aptuveni 700 darbinieku, kas strādās NATO galvenajā mītnē Vācijā un alianses austrumu daļā, lai nodrošinātu atbalstu Ukrainai. NATO koordinēs Ukrainas spēku apmācību objektos sabiedroto valstīs. Mēs atbalstīsim Ukrainu plānojot un koordinējot ziedojumus, kā arī vadīsim aprīkojumu, nodošanu un remontu. Mēs arī sniegsim atbalstu Ukrainas bruņoto spēku ilgtermiņa attīstībai. Tas nenozīmē, ka NATO piedalās konfliktā, taču tas palīdzēs Ukrainai aizstāvēt savas tiesības uz pašaizsardzību. ASV un Vācija paziņojušas arī par liela darbība radiusa ieroču, tostarp M6, spānoto raķešu Tomahawk un virskaņas ieroču izvietošanu Vācijā. Citiem vārdiem sakot, te dara visu, lai Kremli atturētu no neprātīgām idejām, kas varētu tur rasties. Bet samita pirmā diena iezīmēja arī jaunumus Latvijai, kas kopā ar 14 citām valstīm parakstīja saprašanās vienošanos par dronu koalīcijas izveidi, ko Latvija vada kopā ar Lielbritāniju. Un pirms dažiem mēnešiem mēs stāstījām, kā ir parakstīts nodomu vēstule. Un izveidotajā fondā Ukrainas atbalstam jau ir ieguldīti 58 miljoni eiro. Un lūk, ko teica mūsu aizsardzības ministrs. Protams, kad droni spēlē ar vien lielāku lomu un šīs tehnoloģijas, ko mēs esam uzņēmušies līdzvadīt kopā ar Lielbritāniju, protams, kad spēlēs nozīmīgu lomu arēs gan Ukrainas cīņā par neatkarību un brīvību, gan arī, protams, mūsu pašu spējās. No 1 miljonu cik jau ir piegādāts? Nu, šobrīd mēs runājam par skaitli, kas ir mērāms tūkstošos. Mēs esam piegādājuši ļoti daudz augstvērtīgas kvalitātes drons, kas nav FPV droni. Mēs esam piegādājuši elektroniskās karadarbības sistēmas pret droniem. Tā kā drona koalīcijā tas nav tikai par skaitli, kas ir svarīgi, nenoliedzam, bet tas ir arī par citām, teiksim tā, šīm šķautnēm un citām spējām, kas vēl papildus arī drona koalīcijas ietvaros. Bet amerikāņu mediju uzmanības lokā, protams, visvairāk bija Joe Bidens un viss, ko viņš darīja un nedarīja. Un kamēr Bidens tikās ar valstu līderiem, ar NATO valstu līderiem, vairāki viņa partijas biedri, taiskaitā Nancy Pelosi un daži citi demokrātu kongresmeņi, viens aiz otra izdarīja savus mazos dūrienus Bidena mugurā un izteicās, ka Bidenam tomēr nevajadzētu kandidēt uz otro termiņu. Tā kā ASV televīzijas runā vairāk par to un nevis par NATO samitu. Bet šodien te būs gara diena, tā ir tikai sākusies, ir 11 no rīta. Edgars Rinkevičs tiksies ar Kanādas premjeru Justinu Trudeau. Ungārijas premjers jau pēc samita Viktors Orbāns tiksies ar Donaldu Trumpu. Tātad, nu, lūk, kādas katram ir izvēles un preferences. Būs 1 stunda ilga Baidena preses konference, kas var izrādīties viņam liktenīga. Un beidzot uz tādas pozitīvas nots, šeit būs 32 NATO valstu pārstāvju koncerts, kur Latviju pārstāvēs čelists Maksims Beitāns kopā ar American Pops orķestri. Tā kā tas pagaidām šeit no Vašingtonas.